Nervus vagus, 10. Kraniālais nervs, sākās no 3 kodoliem, no motorā nukleus ambigus, sensorā nukleus traktus solitārī un no parasimpatiskā nukleus dorsalis nervi vagi, kurš projicējas tieši aiz trigonum nervi vagi. Tad nervus vagus iznāk ārā. Iznāk ārā laterāli no olīvas pa sulcus retro olivaris. Un šķērsojot subarachnoidālo telpu, iziet ārā no galvas kausa. Kopā ar pārējiem nervus vagus, vagus grupas nerviem pa foramen jugulārē. Te var redzēt visus vagus grupas nervus, nervus glossopharyngeus, nervus vagus un nervus accessorius. No nervus vagus sākuma punkta iegrinās smadzenēs un līdz izejai no foramen jugulare. Viss tā daļa skaitās kraniālā daļa, pars kraniālis. Jāsaka, ka līdzīgi 9. Kraniālam nervam arī nervus vagus ir ar diviem ganglijiem, foramen jugulāre līmenī un drusku zem foramen jugulāre attiecīgi ganglija un superius et inferius nervi vagi. Ganglija un superius līmenī nervus vagus dod sānu zaru ramus meningeus, kas inervē dura matere fossa krānija posterior līmenī. Starp abiem ganglijiem pie nervus vagus pievienojas zars no nervus accessorius, ramus internus, kas dod motorā šķiedras, rīkles un balsenes muskuļiem. Savukārt no paša ganglion inferius, kas ir aptuveni te pie izejas no foramen jugulāre, atdzerojas sīks sānu atdzers, ramus auriculāris. Tas zars izurbjās cauri fossa jugularis sienai un tad nāk ārā kaut kur aiz porus akustikus eksternus, lai inervētu ārējās ausējas ādu un aus gliemežnīcas iekšējo daļu. Ar to pars kraniālis nervi vagi beidzās un sākās pars cervikālis nervi vagi, kas skaitās no ganglion inferius, kas būtu aptuveni šinī līmenī pie bazis kranī, līdz apertura toracis superiore. Pats nervus vagus kakla līmenī iet vienā fibrozā makstī ar maģistrāliem kakla asinsvadiem iekš vagīna karotika. Tātad iet kopā ar arterie karotis communis et interna un vena jugularis interna. Vena jugularis interna šī preparātā ir izņemta. Bet nervus vagus ir redzams ļoti labi. Ļoti augsti no cervikālās nerva daļas atdzirojās rami faringei. Praktiski tos paradīt nav iespējams, jo viņi virzās uz dziļumu, mediāli, lai beigu galā inervētu farings muskuļus un gļotādu. Tas notiek apvienojoties kopā ar nervus glossopharyngeus,
un izveidojot kopīgo pinumu plexus pharyngeus. Rami pharyngei innervē tātad pharynx konstriktorus pārsvarā vidējo un apakšējo un arī pharynx gļotādu valekulē pie glotice apvidū un recessus piriformis apvidū. Nākamais sānu atzars no nervus vagus ir labi saskatāms, tas ir nervus laryngeus superior. Te ir pats nervus vagus, un šie divi zari, šīs. Un šīs abi divi ir turpinājums no nervus laryngeus superior. Šo te sauc par ramus. Internus no nervus laryngeus superior un tas ir ramus externus no nervus laryngeus superior. Abus divus var viegli izsekot ramus internus izurbjās cauri membrāna tirohioidē un innervē larynx gļotādu virs plika vokālis. Tātad no aditus laryngis līdz plika vokālis. Savukārt ramus externus nervi laryngei superioris iet slīpi uz leju un innervē vienu vienīgo muskuli, musculus cricothyroideus. Pārējie nervus vagu sānu atzari no kakla daļas ir nav parādami, tie būtu rami kardieci cervikālis superioris et inferioris. Visbeidzot, tuvojoties apertura toracis superior, nervus vagus dot nākamos svarīgus sānu atzarus, tas ir nervus laryngeus recurrens. Tā. Nervus laryngeus recurrens. Te ir cits preparāts. Mēreiz var parādīt nervus vagus starp arterie carotis communis un vena jugularis interna. Un arī to, kā šīs nervs ieiet iekšā krūškurve dobumā. Te nervus vagus turpinājums. Un var redzēt, ka labā pusē nervus vagus dot šādu atpakaļ ejošu zaru, ramus laryngeus recurrens, kas apliecās apkārt arterie subclavia dextra. Savukārt, kreisā pusē nervus vagus dod tādu pašu zaru, nervus laryngeus recurrens, kas apliecās apkārt aortas lokam un tad ascendē tuvāk barības vadam. Nervus laryngeus recurrens var redzēt te. Rievā starp traheju un barības vadu. Ejot gar traheju un barības vadu, nervus laryngeus recurrens iedot gan traheālos zarus priekštrahejas, gan barības vada zarus rāmi ezofageji. Bez tam mēdz dot arī atsevišķu sīkus zarus uz pharynx, rami pharyngei, kas pievienojas jau minētē
nervus faringeus. Terminālie zari no nervus faringeus rekurrens sasniedz balseni un innervē. Un innervē balsenis ļoti tādu zemplīka vokālis, kā arī visus balsenis muskuļus izņemot jau minēto muskulus krikotiroideus, ko innervē ramus externus nervi laringi superioris. Turpinot stāstu par nervus vagus, tālāk jāstāsta par tā torakālo daļu, kas skaitās no apertura torocis superior līdz hiācu zefogeus diafragmā. Nervus vagus pamatā sadalās vairākos zaros un izveido pinumu apkārt barības vadam. Tā saucamo plexus esophageus. Bez plexus esophageus nervus vagus šī līmenī dot atzerus, ko nevar direkti vizualizēt, tas ir tie ir rami kardiaci torācici uz sirds pinumu un rami bronhialis uz bronhialo koku un gļotādu un dziedzeriem. Plexus esophageus, protams, inervē esophagus un distālāk paliek arvien kompaktāks, izveidojot divus stumbrus, trunks vagālis anterior priekšpusē un trunks vagālis posterior mugurpusē. Praktiski sanāk, kad nervus vagus sadalās uz pinumu un ezofagus distālā trešdaļa atkal kompaktizējas līdz diviem atsevišķiem nerviem. Pie tam nervus vagus dexteri pamatā izveido trunks vagalis posterior un nervus vagus sinister attiecīgi trunks vagalis anterior. Izejot cauri barības vadām, cauri diafragmai kopā ar barības vadu, nervus vagus torakālā daļa arī izbeidzās un sākās abdominālā daļa. Trunks vagalis anterior iziet kopā ar barības vadu uz un turpinās kuņģa priekšējā virsmā ar rami gastrici anterioris. Šie zari pārsvarā lokalizējas gar kurvatūra gastrika minor un protams šie zari innervē kuņģa mazās kurvatūras un priekšējās virsmas gļotādu muskuļus. Ejot distālāk, trunks vagalis anterior sasniedz arī pilorus un cauri omentum minus duplikatūru arī aknas un žults pūsli. Savukārt trunks vagalis posterior, ko es jums nevaru nodemonstrēt, bet aptuveni var nolokalizēt viņa vietu, tas būtu priekšpusē no aortas, tur, kur būtu jābūt abdominālai barības vada daļai. Trunks vagalis posterior pamatā dot rami gastrici uz kuņģa dorsālo virsmu. Un, kas ļoti būtiski, pievienojās pie
veģetatīvā pinuma apkārt trunks celiekus pie pleksus celiekus. Un caur šo pinumu un šī pinuma sekundāriem pinumiem nervus vagus šķiedras sasniedz praktiski visus vēdra dobuma orgānus. Intraperitoneāls, ekstraperitoneāls, visus. Nervus vagus caur trunks vagālis posterior plexus celiacus un tā sekundāriem pinumiem sasniedz nieres, ureteri, proksimālās un vidējās trešdaļas, testis un epididimis vīriešiem un ovārijum sievietēm, liesu, pankries, jejunum, ileum, kolonas cendens un kolontransversum. Proksimālās divas trešdaļas.